Turpinās vēlētāju reģistra sistēmas uzturētāja izvēlēšanās, un maijā ir jābūt zināmam rezultātam. To nesen norādījis ministru prezidents. Arī Centrālās vēlēšana komisijas vadītāji uzsver, ka jau šajās dienās sagaida lēmumus no valsts kancelejas. No tā, vai nākamgad paredzētajās Eiropas parlamenta vēlēšanās būs pieejams elektroniskais tiešsaists vēlētāju reģistrs atkarīgs, vai vēlētāji varēs nobalsot jebkurā vēlēšanu iecirknī pēc savas izvēles. Par šī reģistra izveidu un arī citiem aktuāliem jautājumiem saruna ar Centrālās vēlēšanu komisiju. Sijas priekšsādātāja Kristīna Saulīte. Labrīt! Labrīt! Labrīt, šinī ļoti skaistajā rītā. Jautājumi, kas noteikti jums ir, es domāju, ka galvā kūsā jau diezgan pamatīgi kopš stājāties amatā, bet kas vēlētājiem parastajam, kas saskars ar vēlēšanu procesu, tā izretis varbūt nav tik dziļi zinām. Es lūkšu sākumā varbūt īsti pastāstīt, kur tad tas iepriekšējais reģistrs ir palicis. Var tā, kopumā domāt, nu kāds saimas vēlēšanās bija? Tagad būs Eiropas parlamenta vēlēšanas, kāpēc nevar paņemt un izmantot, ja jau ir reģistrs bijis? Nu, kur tad tas juridiskais āķis? Reģistrs nekur nav pazudis, reģistrs ir, un pie reģistra šobrīd tieši tiek strādāts, un strādā PMLP, Pilsonības migrācijas lietu pārvalde, lai šo reģistru varētu kārtīgi darbināt. Tas āķis, kā jūs sakat, bija tas, ka tas izveidotājs bija viens privāts uzņēmums, ar kuru šobrīd sadarbība nav, bet pie reģistra šobrīd tiešām ļoti aktīvi tiek strādāts. Jā, nu šis privāts uzņēmējs, tā ir kompānija SOAR, pret ko ierosināts krimināla process, par to ir iepriekš arī ziņots, un tas bija tas reģistra darbinātājs. Jā. Tagad tas reģistra darbinātājs arī starp citu publiski ir izplatījis informāciju, ka ir vērsies ar savu piedāvājumu, nu, ka ir gatavs strādāt un darboties, ja vien viņam tam arī panāk pretī, un nu, tad liekam visi spēkus kopā un strādājam. Vai šāds scenārijs šobrīd, neskatoties uz kriminālu procesu, ir iespējams? Es saprotu, ka šobrīd tieši šī gadījumā šāda situācija netiek izskatīta, bet tiek izskatīti vairāk varianti, ieskaitot, ir vispār iespēja, būs iespēja pieteikties arī citiem, varbūt arī SOAR-am, es nezinu tieši šī gadījumā, lai varētu palīdzēt tieši šo te reģistru darbināt. Bet uz privāto sektoru jau skats ir diezgan konkrēts šajā brīdī. Liekas tiek skatīt visi sādas iespējas, bet privātais sektors noteikti arī ir šobrīd jautājumos tiek risināts, lai tiešām šo reģistru varētu darbināt. Bet atkal atkārtojot, reģistrs ir, PMLP arī paši saprot, kā šo reģistru darbināt, un tur arī zinīgi cilvēki, kas šo varētu veikt, un darbs ļoti intensīvi šobrīd pie tā notiek. Bet ja jau PMLP, kā jūs sakat, Jā. Paši varētu darbināt šo reģistru, kāpēc vēl ir jautājums, kāpēc nedara to? Nu, dara, bet tur vajadzētu šo te tehnisko atbalstu, proti no tāda analītiķu puses, vai tiešām viss tā, kā tas iepriekš ir bijis, vai tiešām viss tur varētu kārtīgi strādāt. Un par to nav skaidrības? Par to šobrīd, nē, šobrīd par to tieši skaidrības nav, bet tur analīze tiek veikta. Un tas, kāpēc vēl ir vajadzīgas, es saprotu, ministrs prezidents šīs te divas nedēļas, lai analīzes arī veiktu līdz galam. Jo tas būtiskais uzdevums, vai jūsu rīcībā ir informācija, nu, kā tad īsti tas reģistrs tīri tehniski ir uzbūvēts, vai cits, teiksim, privātais uzņēmējs no malas, kurš pieteiktos konkursā, vinnāt šo te konkursu godīgā veidā, vai šis cits uzņēmums vispār spētu pilnvērtīgi pārņemt šo reģistru un pilnvērtīgi to darbināt, jo nu, nav noslēpums, ka izstrādātāji mēdz savus tādus dažādus āķīšus un dažādas interesantas lietas un nianses iestrādāt, kas pēc tam citam vairs nav pieejamas. Jā, nu tā ir sarežģīta lieta, bet tur ir tas, kāpēc ir jāiesaista tieši IT speciālisti, kā es saku, analītiķi, visi nevisām, jā, tas tur ir, šis ir sarežģīts jautājums, un tas, kāpēc ir, es arī no savas puses saprotu, pagājis tik ilgs laiks, lai šīs te lietas risinātu. Jo vai jūs zināt, vai tad, kad vispār tika uzstādīt šis pieprasījums, izstrādāt reģistru, pieprasījums, kurā uzvarēja kompānija SOAR, vai tur tika paredzēta iespēja, ka kaut kādā brīdī reģistru, tā darbināšana, tā teikt, un apsaimniekošana varētu pārņemt arī kāds cits spēlētājs? Uz to es nevarēšu atbildēt, jo tas bija tiešām ļoti sen atpakaļ, ka šīs sistēmas tika veidotas. Sistēmas tika veidotas kopš 2011. gada, bet ETVR, tas tiešais vēlētāja reģistrs, darbojies ir divās pēdējās vēlēšanās, pašvaldību vēlēšanās un saimas vēlēšanās. Tā kā
jā, diemžēl tas ir tāds pasmaks jautājums, bet tas, kāpēc es arī saprotu, tik ilgs laiks ir, lai tiešām izprastu katru niansi, kā šī sistēma strādā, jā, tos pārbaudījumus, lai veiktu. Jūs vairākas reizes jau pieminējāt šo maģisko vārdu laiks. Jā. Un it kā dažiem šķiet, nu, vēl gads aptuveni, jā, līdz vēlēšanām, kur steiga? Gan jau, ka paspējas atrast, sataisīt. Pamatojiet, lūdzu, kāpēc tagad tas ir šodien burtiski jautājums. Steiga ir milzīga, un kā jūs pats teicāt, mēs par šo esam runājuši ļoti, ļoti daudz. Gads nav daudz, lai sistēmu pārbaudītu arī no drošības puses. Drošībnieki arī saka, tā kā cert un sāp, ka viņiem vajag vismaz 6 mēnešus, lai kārtīgi visu pārbaudītu. Protams, arī varētu īsāk laiku, bet mēs vēlamies tā, lai ir pavisam droši, ka viss tiek izdarīts. Arī nevien tas, ka nākošajā gadā Eiropas parlamenta vēlēšanas, aiz durvīm jau ir pašvaldība vēlēšanas. Tas ir, kāpēc mēs arī aktīvi runājam par to, ka jāroda ir šie lielie risinājumi valstī, kur tad būs šī IT aģentūra, kas tad būs šis turētājs, jo galu galā IT sistēmām, nu, manuprāt, un tas nav tikai manuprāt, ir jābūt vienkopus un vienam apkalpotājam, lai no valstī tiešām mēs varētu runāt, ka mēs esam Nu, šī digitālā nācija, mēs ejam to digitālo ceļu. Bet, nu, neskatoties to, ka šie notikumi vēlēšanas ir tiešām ļoti, ļoti nozīmīgi visas valsts kontekstā, kolēģi raidījumā de facto aprīļa beigās ziņoja, ka valsts iestādes negrib vadīt vēlēšanu IT sistēmas. Vai jums ir tam skaidrojums, kāpēc tāda negribēta lieta tā ir? Ziniet, man liekas, tā lieta, mēs visi baidāmies, ir no lietas kā atbildība. Man liekas, visiem pašiem ir daudz un dažādu problēmu, un saredzot to, tās samilzušās problēmas, kas ir bijušas saistībā ar IT sistēmām CVK tieši, neviens jau to negrib. Bet tas ir, kam dēļ mēs ļoti aktīvi par šo esam tiešām uzstājušies runājuši, cik svarīgi tas ir. Un burtiski nu, šos te 3 mēnešus, kopš es esmu amatā, mums ir gandrīz, neteikšu gluži katru nedēļu, bet no apmēram mums ir sarunas bijušas par to, ka ir jāatrod risinājums, ir jāatrod vēlētājiem, ir jāatrod sabiedrībai un jāiedod šis skaidrais, nu, jānovāk tāds punkts, tā līnija. Mēs esam tagad nolēmuši un mēs ejam uz priekšu. Tieši par to punktu, par to līniju. Nu, tagad ir tā fāze, kad jūs sakat, burtiski tagad vajadzētu nolēmt, jo laika vairs nav. Premjers gaida, ka maijā būs lēmums, jūs gaidāt no valsts kancelējas lēmumu. Gaida viena iestāde otru un savstarpēji tādas gaidīšanas svētki. Ja? Bet kas tad beigās ir tas nu, primārais lēmējs, no kura secīgi, kā jūs to laika grafiku tā, šobrīd varat? Tā labā lieta un īsmā jautājums ļoti vietā ir vakarā tieši es pati personīgi saņēmu ziņu, ka premjers ir izdevis rezolūciju vakar. 3 ministriem, iekšlietu ministram, satiksmes ministram, Un jā, vienkārši, lai atrastu risinājumu, arī varam ministram piedošanu, un lai rastu savā starpā risinājumu, kurš tad būs 2 nedēļas šis IT sistēmu turētājs. Savukārt iekšlietu ministrē ir uzdots sakārtot vai nākt ar priekšlikumiem likumu grozīšanā, lai tad varētu arī likumos iestrādāt šo te IT turētāju. 2 nedēļas, tā kā mums ir tas, mēs to ļoti cieši pieskatīsim un mēs arī ceram, ka visa sabiedrība to pieskatīs. Mājā atbildē būtu jābūt. Jā, jā, pēc 2 nedēļām. Skaidrs, ka mēs tam, protams, arī sekosim līdzi. Nu, Ja tomēr tas pozitīvais scenārijs ar elektronisko vēlētāju reģistru nepiepildās, tad kā iesim ar pasi, spiedīsim zīmogu konkrētā vienā iecirknī? Es teikšu tā, iesinājumi ir jābūt. Ir jābūt šim te tiešsaist vēlētāju reģistram, kas nepiesaista vēlētāju pie atsevišķa iecirkņa. Viens mēs esam to raduši tādā veidā jau darīt, otrs mēs zinām, ka cilvēki ir deklarēti vienā vietā un dzīvo citā vietā. Tas būtu... Es negribu no tā atkāpties, ka šis te risinājums ir jārod. Protams, ir tas variants B, kas ir paziņot pa pastu, bet mēs visi zinām vienkārši, cik tas ir dārgi to izdarīt. Arī iepriekšējās 19. Gadā Eiropas parlamenta vēlēšanās netur viss gluži nogāja ar to pastu gludi.
Vienkārši vēlētājs, es domāju, vēlētāji būtu apjekuši un arī ļoti iespējams, ka vēlētāja aktivitāte būtu vēl zemāka. Nu, visdrīzāk šī gadījumā. Man ir iespējas ļoti maz ģeogrāfiski, tā nezinu. Šajā brīdī man pat neērti vaicāt par vispār elektronisko balsošanu, bet tomēr uzprasīšu, vai tas vispār ir kaut kādā dienas kārtībā, šodienai, rītdienai, parītdienai, ņemot vērā to, ka vēl, nu, ar to elektronisko tiešsaistes reģistru ir kā. Mēs vienmēr par to gribam runāt. Tas ir atvērts jautājums, par to ir jārunā, bet tas ir politisks lēmums. Nu, ko vispirms jātiek noteikti galā ar pamatlietām. Tieši.